Re, viss ēters ir te! Viņa dzīvo Latvijā pie jūras, bet katru darba dienu vismaz uz dažām stundām nokļūst starp savējiem Ukrainā. Tā ir ikdiena ukraiņu bērniem, kur izvēlējušies turpināt mācības dzimtenes skolās, mācoties attālināti. Izglītības un zinātnes ministrijai nav precīzu datu, cik daudz šādu bērnu ir. Ar ukraiņu bēgļu ģimeni, kur bērni mācās attālināti, satikās mana kolēģe Zanda Ozola Balode. Dobrogo dņa! Timofejs mācās 8. Klasē. Mazais brālis Marks vēl skolā neiet, bet turpat blakus istabā māsa Diana apgūst 6. Klases vielu. Tiklīdz es ieju Zoomā, es sajūtos tā, it kā es būtu klasē. Sēžu. Zoomā, protams, ir vieglāk. Mazāk stundu nav jāstaigā šurpu turpu. Diana stāsta, ka viņas klasē ir 9 bērni. Viņa vienīgā mācībām Ukrainas skolā pieslēdzas no Latvijas. Līdzīgi kā māsai, arī lielajam brālim Timofejam attālinātas mācības nesagādājot grūtības. Abi gan atzīst, ka pietrūkst saskarsmes ar draugiem. Tomēr mācībām Latvijas skolā Timofejs nesot bijis gatavs. Galvenais, ka jau paņemāju. Galvenais, ka es saprotu. Nezinu, kā būtu bijis, ja es aizietu jūsu skolā, kādā Latvijas skolā. Pirmkārt, valoda. Es nepārāk labi saprotu. Vajag gadu vai pusgadu mācīties, lai vismaz saprastu pamatus un mācētu saprasties. Man teica, ka jums ir vieglāk. Eiropā ir mazliet vieglāk. Mazāka slodze nekā mums. Es negribēju, jo daudz Latvijas bērnu. Ko man tur darīt? Domāju, ka būs garlaicīgi. Nebūs ukraiņu bērnu. Es gribētu atgriezties Ukrainā. Skumsti pēc draugiem? Jā, tur ir mana labākā draudzene. Dzīvojot Kaltenē, kur apkārtnē nav daudz bērnu, Diānai un Timofejam nav izdevies apgūt latviešu valodu, bet vasaras nometnē ar latviešu bērniem sazinājušies angliski. Lēmums nelaist bērnus latviešu skolā ģimenei nenāca viegli. Līdz pēdējiem brīdim mamma Tetjana šaubījās. Beigās izlēmu tomēr viņus atstāt ukraiņu skolā ar saviem skolotājiem savu programmu, jo es saprotu, ka šis gads iespējams būs izšķirīgs Ukrainai. Ceru, ka mēs iespējams atgriezīsimies Ukrainā. Šis gads, ja viņi mācīsies latviešu skolā programmu nesakritības dēļ, viņi zaudēs šo gadu. Izlēmām par spīti tam kaitējumam veselībai, jo ir jau pasliktinājusies redze, distancēto mācību dēļ atstāt viņus ukraiņu skolā. Ģimene ir no Kremenčukas Poltavas apgabalā. Vietas, kurā Krievijas raidīta raķeta izpostīja tirdzniecības centru, nogalinot un ievainojot apmeklētājus. Kara sākumā raķetes lidoja pāri ģimenes mājai. Lai bērniem nebūtu jāpiedzīvo kara šausmas, ģimene vēlas atgriezties tikai tad, kad karš būs beidzies. Mums ir patīkami te būt, bet vienalga ceram, ka karš beigsies. Tur ir mūsu mājas. Cik daudz Latvijā ir bērnu, kas tāpat kā Diāna un Timofejs dzīvo Latvijā, bet mācās Ukrainā, Izglītības un zinātnes ministrijai pagaidām nav zināms. Ministrija lūgusi Ukrainas vēstniecību sniegt šo informāciju, bet datu apkopošanu apgrūtina fakts, ka skaits mainās. Daudzas ģimenes atgriežas, citas iebrauc. Ministrija norāda, ka Latvijas skolās pašlaik mācās 3087 bēgļi no Ukrainas. Zanda Ozola Balode un Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.